Pastāstīt par filmas veidošanu un to vispārējo. Jā, tātad man uz tev skolā sacerējumu rakstīt, bet es izdomāju, ka labāk būs veidot dokumentālo filmu par savu novadu. Pati es dzīvoju Garkalnes novadā, un tur dzīvo ļoti daudz interesanti cilvēki. Un vai tu pati esi kādreiz kaut ko nopietni filmējusi? Nē, es esmu tikai tā ar savu kamertā. Jā. Mājās. Es tāpat, es tikai ar savu telefonu šo te esmu nofilmējusi. Un tad jau tev būs interesanti piedalīties šajā projektā. Un ko tieši varētu darīt? Tu varētu uzdot jautājumus filmas varoņiem. Kā žurnāliste? Nu jā, tu tā kā esi filmējusies daudz kur, un jā. Tu jau varēsi iešties žurnālistas lomā. Forši, es piedalos, būšu žurnāliste. Labi, un tad kurus tieši tu esi izdomājis intervēt? Mums ir starp šiem cilvēkiem Leļu filmu režisors Jānis Cimermans. Tad vēl viņam ir dēls ļoti interesants. Viņš tā kā nodarbojas ar retro mašīnu atjaunošanu. Vau, wow, tad noteikti varēsim ar pabraukalēt arī ar tā mašīnā. Varbūt viņš pat iedos pastūrēt. Beidzot uzdīšos kā īsta princese. Un kādus cilvēkus vēl mēs intervēsim? Nu, es esmu runājusi ar komponistu Mārtiņu Braunu, hokejistu Kasparu Daugaviņu, Latvijas Bankas prezidentu Ilmāru Šēvicu, Edgaru Treibergu, viņam pieder savi zirgi. Un ir tāda jauna meitene, Laura Luīze Lēnert, un viņa ar savu zirgu paso ir iegūst ļoti daudz dažādas balvas. Tad jau ar sorta zirgu arī varēsim pajādot. Noteikti. Un es domāju, ka šis projekts varētu izvērsties par ļoti interesantu piedzīvojumu mums abām. Un kā tad varēs sākt? Mēs varam sākt jau šo sestdienu doties pie Cimermaņiem. Paši, tad brauksim. Ceru, ka būs interesanti. Jā, dopiec. Piektais. Paldies! Oh! Cik forša mašīna? Kā, cik forša zirdziņš? Tāds viņš ir. Tas ir Daimler ED27-47. Gada. No tādu vienu izmēru lielāku brauc Anglijas karalienes savu laiku. Jā? Jā, jā. Jā, Sveiki. No. Un mēs izdomājam, ka mēs jau tad vēl pie jums un varbūt nofilmē kaut ko jūsu studijā. Es domāju, ka mēs varbūt varam no savu pasīties tās mašīnas. Nu, eleganti, eleganti, labs priekšlikums, apskatiet mašīnas un tad brauksim uz studiju. Jā, jā, jā. Jā. Viss, kārtībā. Labi. Vau. Wow. Nu tā, nu šis ir tēva pirmais automobils. Un ar šo viņš braukāja uz darbu vienu brīdi, un tas ar to laikam tad viss arī ir sācies, un tādēļ arī tas, kas šeit notiek, tas notiek droši vien, ka šī ir šis auto, ar ko tas viss vispār sācies. Tas tikai tas galvenais. Nu jā. Tā
mašīna. Nu, tas ir tas Fords vairogs, pa ko es teicu, ka tā ir tā, ar ko es sāku visu tās šīs gaitas. Jā, tā ir Rīgā ražot, jā. Kāds ir viņas lielākais ātrums? Kaut kāds 130 km/h, bet viņa ir jaudīga un ātra. Aha. Ātra un asa, viņai bija 8 motors, 3,5 litru. Un ļoti, ļoti labs automobils. Tā jau tāda nopietna. Nu jā, ar tādu brauc gan karaliene Elizabete, gan princese Diāna. Tiešām? Jā. Var pastūrēt? Jā, droši. Tikā da burtiņš Diāna. Jā, tas ir Daimler. Jā, Daimler. Jā. Mata, pasmaidīju. Porši. Uz kurien laižam? Uz Ameriku. Tas ir labs jautājums. Man šķiet, ka es iemācījos braukt gan ar mašīnu, gan ar motociklu. Es tā, nu, pilnīgi neko nezinot. Es nosapņoju ar mašīnu ātrāk. Es nosapņoju visu, kā tur tie pedāļi jāspiež, kā tur jāpārslēdzās un viss. Un tad es tēvam stāstu, nu, vai tas tā ir? Es saku, jā, kad viss kārtībā, un ar to mots beidzās tā, es nosapņoju. Un tajā sapnī tagad es kaut kā nevarēju, tad pirmā es ieliku, un tad kaut kā es it kā liku uz leju, bet tur vajadzēja tā kā raut uz augšto ķepiņu. Un tad pirmā tur pilka, tur brauc. Un tad govis tur nāca pretī. Un es tā govi netieku garā, un kaut kā tur tā arī beidzās tas sapnis. Vai jums patīk tā filma Samārijas brigāde? Jā, viennozīmīgi. Jā, viņas ir foršas, jā. Man ļoti rezgalības stipri patīk. Tev pašam patīk ātri braukt vai lēni? Tas ir atkarīgs ar kādu mašīnu. Teiksim, tā sporta mašīna, kas uz kalniem iet, nu, tu jau tāds zvērīgs, jau tur iet. Nu, viņi jau būvēti tā, nu, viņi jau ir sporta mašīna no dzimšanas. Tie limuzīni, nu, tur ir pilnīgi savādāk, jā, tur. Tur brauc, mūzika skan, viss tur šūpojās, jā. Un kāds ir lielākais ātrums, kādu jūs tad sasniedzis ar retro mašīnu? Nu, sporta mašīna ir sasniegts, to nedrīkst skaļi teikt. Nu, tagad mēs esam citā pasaulē. Tās vairs nav mašīnas, tās ir lēlēs. Kapteinis de Leons. Faktiski, viņš bija tāds traks vīrs. Vārds sakot, viņš uzbruka kuģiem un tam līdzīgi spāņi. Bija tāda leģenda par tādu brīnumu salu, kur cilvēki kļūst labi, kur cilvēki kļūst jauni, kur cilvēki kļūst laimīgi, bet tā sala ir jāatrod. Un tad nu, viņš sāk braukāt pa pasauli un meklēt to salu. Un kā bija? Un viņš viņu atrada? Nē. Latvijā, nu, ienāca Padomju Savienības karaspēks. Pareizāk sakot, viņš te bija, bet, nu, likās, ka tev pārtoja pa maz, un tad viņi pārkāpa robežu un ienāca iekšā. Un nodibinājās Padomju vāri. Tā kā pie mums te bija veikali pilni un tam līdzīgi, un te mums bija tāda ļoti laba dzīve Latvijā. Šie cilvēki, nu, viņi tādi redz, viņam tādas salāpītas bīkses ir, jā. Nu, viņš tāds panabadzīgs ir, jā. Nu, un tad, bet naudiņas viņiem bija daudz. Jā. Un tad viņi pa to naudiņu varēja nopirkt, cik vien daudz gribēja, sarāties. Jā. Nu, un šis te zaldātiņš arī nāk no gaļas veikala laukā. Un viņš ir izpircis faktiski gandrīz vai visu veikalu. Cilvēki ir mainticīgi un baidās visu, ko
no visa kā? Nu, teiksim, no cipara 13. Jā. No melna kaķa. Ā, jā. No tā, ka no rīta tu eji pirmais un pirmo reizi redzi, pirmo, ko tu satiec, tā ir sieviete ar spaini. Jā, tā ir slikta zīme. Tad nozīmē, ka slikta diena beigsies. Jā. Nu, tā. Un šis ir arī tāds pagarināts kaķis, kā tu redzi, viņš, nu, normāls kaķis nav tik garš. Jā, tas ir tā kā taksis. Jā, un Oto liekas, ka viņš ir, ka viņš ierauga normālu kaķi, bet tas kaķis liekas, ka izstiepjas garāks. Un līdz ar to nelaime lielāka. Kāda profesija jūs vēlēties bērnībā? O, es gribēju būt pa lokomotīvas vadītāju. Cik jums bija gadu, kad jūs pārstājāt visies kā bērns? Tāds laiks vēl nav pienācis. Jūs redzējat filmu, kas tā kā visgrūtākais? Tajā procesā? Jā, procesā. Nu, jāsaka atklāt, tas process nav viegls vispār. Jo, ja mēs vienas dienas laikā varam nofilmēt 9 sekundes tikai, un ja nu tā filmiņa pēkšņi ir stundu un 10 minūtes gara, tad tie ir 18 mēneši, jā. Dienā tu strādā ar lelēm un tā. Bet interesanti ir tas moments, kad nodziest gaisma kinoteātrī, iespīdās ekrāns iedegās un tu redzi filmu. Jā, tas tāds maģisks moments. Tieši tā ir maģija, jā. Tā ir skaistā maģija. Avārijas brigādē jau komponēja Mārtiņš Brauns. Mārtiņš pats par sevi tāds ļoti, ļoti atraktīvs un traks cilvēks ir. Un viņš saka, un jūs trakajām filmām es varu uzrakstīt traku mūziku. Kas ir ko? Adāpši negrib. Un mājās sargāju. Čau. Čau. Tā. Redzi kā. Noliksim to pie malas. Redzi, ka to vari. Yes. Jā! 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 Un tagad turš tālāk iesim. Viņš tik jauki sagatavots. Es kā līst garām. Aiķi! Tā, nu tad siltāks tagad būs. Jums labāk patīk šeit dzīvot, vai jūs gribētu labāk Rīgā dzīvot? Rīgā ne pa ko. Rīgā nepatīk dzīvot, negribās. Kā es dzīvoju Rīgā un... Nu, vienīgais tas, ka viegli aiziet uz visādiem pasākumiem. Kur ir studija? Otra stāv. Parādīšu. Ejam. Nu, redz tā. Šitā es strādāju tā. Katru dienu. Vai? Skaist ģitarīt, vai ne? Jā. Jums skolotāji bija stingri, ļoti stingri. Tie, kas bija stingrākie, uz tiem es esmu vismīļākās atmiņas man par tiem ir. Jā. Jo tāpēc, ka viņi bija stingri, tāpēc es tagad esmu, ja es kaut kāds labs esmu, tad tikai tāpēc, ka bija stingri skolotāji. Cik gadus jūs uzrakstījāt savu pirmo kompozīciju? Nu, es domāju, ka kaut kādās 10 gadu vecumā var būt. Un ko jūs domājat par laikmetīgo mūziku, kāda tagad ir? Tagad mūzika aizgājas divos virzienos. Viens ir tā, lai kadrs idiots. Saprast. Otrs atkal ir tik gudrs, ka vienkārši cilvēks nevar saprast. Mēs jau visi gribam kaut ko tādu, kas nav bijis. Mēs gribam padzīvot pasaulītē kaut kādā tāda, kas nav mūsējā, bet tur, kur fantāzijas lidojums ir. Nu, tāda mūzika cilvēki meklē arī. Bet vēl patīkamāk ir rakstīt, ka tu dziedi publikai.
ka tu jūti, kā tev vajag, kā tevi uzņem, ka tev nāk enerģija atpakaļ. Un tas ieraksts viņam cīm. Viņš varbūt nav tik tīrs, nav tik precīzs, bet viņam tā jušana ir iekšā un tā ir interesanti klausīties tad ir. Jā, viņa joprojām es skatījos. Tagad arī vēl ir himna, tā viņa atmodas himna. Un tas tad ir pasākumā bija Katalonija un redzēja, ka 2 miljoni cilvēku dzīvojā ir klāt un to man dziesmu dzied. Šī tas ir viņa, tas brīvības neatkarības. Tādu karogu nemaz nevarēja dabūt. Uniran el sud i el nord, amb el cor i amb un somriure. Units per un crit de Catalunya lliure. No són soldats ni són guerrers. Kāds mums ir tāds jaukākais, mīļākais piedzīvojums? Tas interesantākais ir kādreiz kādu brīnišķīgu cilvēku satikt un brīnīties, kā viņš tik labs ir. Kā tas var būt un kāpēc es tik labs neesmu. Ir kas tāds, ko jūs vēlētos mainīt savā dzīvē? Ko mainīt? Lai uzlabot kādas kļūdas, kuras jūs ļoti nožēlojat? Es mīļāks gribu būt. Jā? Es gribu būt mīļāks, mīlīgāks. Nekritizēt citus, jo man bija jauno, kā pilnīgi no bērnības, no jaunības. Es biju ļoti ātri atradu citā cilvēkā kļūdas un kaut kādas nepareizes vai smieklīgas gājienas. Un tad es pa to stāstīju un teicu un kritizēju cilvēks. Es negribu kritizēt. Pasaicīt kaut ko par avārijas brigādi, kā turiet? Turiet jautri. Mums notiek sadarbība. Jo mēs ļoti labi saprotamies ar režisoru. Avārijas brigādē mēs meklējam populāras melodijas, ko visi cilvēki zina. Mūsu mīļākie autori ir Vāgners, Čaikovskis, ka kaut kur parādās, ka Brežņevs mirst, ka te valdība mainās. Mainās valdība un ik pa brīdim televīzorā skan no Gulbja ezera. Pārējais ir mana mūzika. Pirms 30, 40 gadiem, nezinu, varbūt 20, vai sintezātori tad bija dārgi? Sintezātori bija šausmīgi dārgi. Sintezātori man bija pirmais daudzbalsīgais sintezātors Latvijā. Un tos veda no ārzemēm, bet uz ārzemēm tikt nevarēja. Uz ārzemēm varēja tikt tikai pārsvarā tie, kas ir slepenajā dienestā, čekā, kas strādāja. Un tad čekisti taisīja biznesu, viņi tur pirka. Teiksim, nopērk sintezātoru, kas maksā $1000, bet pie mums viņi pārdod pa 14 000 rubļiem. Un tā ir tāda nauda, ka divas mašīnas var nopirkt. Mans pirmais sintezātors maksāja tā kā divas mašīnas. Bet ļoti daudz naudas bija čupas tādas. Krekli iekšpilsē speciāli iešu naudu, lai man neviens nevar apzakt. Un te brauc uz Maskavu pakaļ tiem sintezātoriem. Клиент прибыл. Он вошел. Прием. Понял вас, понял. Un es to ārdīju krekli nost, atdevu naudu un braucu ar sintezātoru. Ar vilcienu braucu mājās. Tā bija mans pirmais sintezātors. Un kā jums ir tos uzrakstīt tik skaistas skandarbas? Nu, es nesmuku vispār negribu rakstīt neko. Man ļoti patīk Gulbīt.
gulbi forši, bet ir dusmīgi daži gulbi. Bet tā gulbi arī labi ir. Bet sīles tas ir kaut burvīgs putns vai liels un krāsains. Un papagājas arī ļoti patīk. Un papagājas mežā nedzīvo. Jūs kādreiz esat peldējies augstā ūdenī? Un kā vēl? Un kā vēl es esmu? Laikam es esmu kaut kādos mārtiņos peldējies. Ledēnā, bet tad šņabs bija iekšā. Tad bija viena hau, tad tu varēji. Šis ir dīķis, kur es pirmo reizi uzkāpu uz slidām, laikam, kur pareizāk sakot man uzliku uz slidām, jo laikam pats vēl nevarēju iedomāties, ka es varētu uzvilkt slidas. Bija gadi 3-4, laikam. Hokejs sākās man te. Kad jūs bijāt mazāks, kurš bija jūsu hokejs, sakā, kurš jums ļoti patika? Tāds, kas jums tiešām tā ļoti? Protams, laikam visiem Latvijā bija Ozoliņš, Irba, Žoltoks un... Protams, Ozoliņš bija tas, kurš motivēja, jo kādreiz arī televīzijā rādīja vēl spēles no Amerikas un cēlos naktī un skatījos, tā kā bija arī kartiņas man hokeja, un kad viņš zaudēja Stanley kausa pusfinālā, es viņus visus izmetu ārā un gribēju sadedzināt, bet beigās samainīju pret hokeja formu, un tā arī es nokļuju hokejā, un bet tā kā jau es trenējos, tad laikam Žoltoks man bija tas tāds elks, jo viņš bija uzbrucējis un es biju uzbrucējis. Es biju Maskavas Dinamo sezonas sākumā, bet tagad es esmu Nižņī Novgorodas Torpedo citā komandā. Šo keks? Keksiņi? Mafini? Jā. Jā, ļoti ar melanēm et sevišķi. Jā, ņemīgi. Kāpēc aizgājāt prom no Maskavas Dinamo komandas? Nav tā, ka es pats gribēju aiziet prom. Un man tev labāk patīk, kurā tu spēlējis? Es viņas spiltākās atmiņas man ir no AHL laikiem, kad es spēlēju Binghamton Senators, kur mēs vinājām Calder Kausu. Kāds ir pats smieklīgākais atgadījums jūsu hokeja karjerā? Vienam džekam Maks kabatā bija aizmugurējā kabatā, un mēs viņu paņēmām aizšuvām ar profesionālo šujmašīnu ciet kabatu, tā ka nevarēja atvērt to. Viņš restorānā paēda, un tad viņam bija jāmaksā, un viņš nevarēja maku izlūkt no kabatas. Tad tas sēd, un visi mēs, protams, kas stāvējām, mēs ātri aizgājām, lai viņam nebūtu kam paprasīt naudu. Un ko ir mācība priekšmeti? Jums es labāk padevās skolā? Skolā man patika matemātika. Tā bija, laikam, mana stiprā puse. Kāds ir jūs šobrīd mērķis? Mans mērķis vienmēr ir bijis, protams, vinēt Stanley Cup, kas ir no bērnības sapnis un mērķis. And he does it again to win the Stanley Cup. The fourth line does it for the LA Kings. Kyle Clifford. Un kādi ir slaveni aktieri, kas jums patīk? Slaveni aktieri? Man Cameron Diaz patīk ļoti kā aktris amerikāņu filmās. Un kas vēl? Jason Stathams. Man patīk, kā viņš kaujās. Stāsti mammai visu, ko tas... Nu, tas ir... Krasi. Tas ir muzejs, kas ir veltīts Kaspara visām trofejām. Un kas ir šis? Tas ir... Nu, kā tu domā? Tas ir... Ta-da-da! Un otrs. Nav nejaušas. Tas ir mūsu slavenākais hokejs, Sandis Ozoliņš. Tas man bija pirmais gols NHL. Tā, nē. Tev bija pirmais gols NHL karjerā, šī ripa.
Kaspars pirmais karjera NHL? Jā, šitā arī. Šitā, tas ir pirmā spēle NHL karjerā. Tā ir pirmā spēle. Jā, šitā ir pirmā ripa. Chase from behind and turned over. Lombardi at the end of a shift and tired shot scores! Tas ir visas ripas, ar kurām ir iemests? Tās ir visas ripas. Man sanāk, šī ripa ir pirmā ripa. Tā ir parasti uzraksts. Pirmais hat-triks OHL līgā manā rekordā ir pirmais gols, ko es iemetu Kanādas junior līgā personīgais. Pret šo komandu, pret logo bija. Šis ir pirmais hat-triks Latvijas izlases sastāvā. Zini, kas ir hat-triks? Nē. Tas ir vienā spēlē spēlētājs, ka iemet trīs gols. Sauc par hat-triku. Tulkojumā tas ir cepurīšu triks. Tas nāk no Ziemeļamerikas, kad spēlētājs iemet spēlē trīs gols, visi skatītāji savus cepurus met uz ledus. Šis ir no Vankuveras, no pirmām Kaspara olimpiskajām spēlēm. Vankuverā, kad bija ar visas izlases parakstiem. Šis ir no Bostonas Bruins, kur Kaspars dabūja paspēlēt arī vienu spēli pašā noslēgumu no fināla. Šitas ir Ottavas senatora drafta krēklis, kad Kasparu nodraftēja. Kaspars parasti brauca projām uz pasaules čempionātiem, tad bērni viņam rakstīja tā kā novēlējumus. Jā. Kas ir? Selfies! Čau! Primera vez con bana vira gran un pasa santo y dentro del sermón Primera vez con bana vira gran un pasa santo y dentro del sermón Oñon tums caderos Oñon tums caderos Nos era triste não estou virão Quando sei nota que el pinche comandão Sveiki, ko zinīt, meitenes? Mēs esam intervētājs. Ar tādu smalku mašīnu. Jā. Intervētājs tagad brauc, jā? Jā. Labdien. Labdien. Es esmu Edgars. Sintija. Marta. Jā. Jūs esat tik silts. Tā, nu tā ir tā darba istaba. Un tās ir jūsu balvas? Jā, tā ir viena maza daļiņa, jo liela daļa balvas es esmu atdevis sportistiem. Tā ir tādas vērtīgākās varbūt palikušas. Te mani vectēvs ir ar zirgu kādreiz jājis. Viņš ir arī bijis leģionārs. Es esmu ticies arī ar dažādu valstu tādiem augstumušiem cilvēkiem. Redz, te Dānijas princese Benedikte, šī ir Marokas princese Amina. Tajā dienā, kad Čarza bija kāzs, viņš neaizgāja uz kāzām, bet atnāca uz mums to ģenerālu asamblēju. Tev šitā bildi baigi tāda nozīmīga. Uz savām kāzām neaizgāja? Nē, viņš neaizgāja uz dēlu kāzā. Vai jūs arī sapņos redzat dzirgus? Pa nakti nerādās diezko. Pa nakti rādās kaut kas cits tajos sapņos. Vai zirgi var ārstēt bērnus? Nu, varbūt tās kā netik daudz, kā delfīni, jā, bet nu, kaut kādas kustību problēmas, es domāju, ka var stāju, var uzlabot ļoti jāšana zirgiem sevišķi iejādi. Ļoti daudz, tāpēc arī ļoti daudz meitenes nodarbojas ar šo sporta veidu. Garkalnē daudz zirgu mīļotāju? Garkalnē ir zirgu mīļotāju diezgan daudz. Es domāju, ka... Te mums ir trīs tādas fermas un ļoti daudz tie zirgu mīļotāji brauc arī no Rīgas. Kādas zirga šķirnes ir visdārgākās? Šīs zirga šķirnes arī drusku mainās. Vienu brīdi bija diezgan dārgas ar abu šķirnes zirgas. Es pats esmu bijis aukcionā, ka 1080. Gadā pats Hammers no Amerikas atbrauc un nopirkt tādu Ērzelu Pesņaru. Starožīlau zirgaudzētavā minvodos pēc tam bija tāds mēnesis pa 2,5 miljoniem un tur vēl bija
zirgi. Pēc tam arī visdārgākie, pēc tam šī te interese par arābiem sāka zust. Parādījās interese, un viņi visu laiku ir, par Angļu pilnasīt šķirnas zirgiem, kas ir radīti Anglijā, kuriem ir kopā ar arābiem, ir pasaulē divas zirgu šķirnas, kurām ir slēgtās sils grāmatas, kuras jau arābiem bija likums tāds, ka visiem zirgaudzētājiem vajadzēja zvērēt uz Korānu, ka tas ir ērzels no tās ķievas, tēvs tas un tēvs tas. Un tā šī šķirna veidojas, un arābiem, tie, Angliem, tie, kas nebija pirmā cils grāmatā, tie nekad vairs neskaitījās tīrie Angļu pilnasiņu. Un tā šī šķirna, zina, pilnveidojās. Viņa ļoti populāra ir tagad Amerikā, hipodromos ļoti daudz naudas tiek spēlēts totalizatoros. Un es jau arī stāstīju par tiem zirgiem, kurie pārsniedz to 6 miljonus, 20 miljonus, 30 miljonus par vienu labu vaislas ērzeli. Uz vienu no jūsu zirgiem startē Laura Leinerte. Viņai ir tikai 12 gadi. Ko jūs par viņu varat pastāstīt? Nu, ko es daudz varu pastāstīt? Man liekas, ka visa tā ģimenīte drusku traka, gan mamma, gan tētis, gan arī tā meitene. Kas mums te vēl? Reku, Laura, arī ir tāds sportis tev. Kas tas šitas tāds pa zirdziņu? Tas ir koncensus, mēs viņu kaucam pa konci. Viņš ir lēc satencībās, viņam ir 5 gadi. Tālāk ir Chardonnay. Tas ir zirgs, viņš bija olimpiādē. Viņš jau gan ir liels. Viņš ir tiešām milzīgs. Tas ir 4 gadnieks, kapriori. Viņš nav lielāks par govi. Tā viņas jūtums nāk un bro. Mēs varam aiziet uz aploku. Viņš ir dusmīgs. Nē, viņš skraida. Viņš izsās dusmīgs. Tagad viņi skraidīs savā starpā. Man liekas, skrien lielākais atbalstītājs Maurits. Es tev tā kā tas mīļākais zirgs. Tas jau ir mans. Jā. A, viņam patīk kā mīļāk? Jā, viņam patīk. Es vedīšu šie šito speciāli zirgu. Savāc tādas skaidrs, kas neputa. Gribas pamēģināt? Jā. Cik gados tu sākījāt ar viņu? 6 gados sākījāt. Nē, man aizveda pavizināties, jo lūk tas nomierinot bērnus. Un tāda nomierināšana patiesībā es tieši vairāk sāku gribēt to. Man bija ļoti paveicies, kad mani aizveda pavizināties un tad piedāvāja vēl visu kaut ko. Tad arī es sāku to visu vadību un vispārējo. Un tad es tamponījiem un tad pēc tam, jā. Tad jau es arī mačos gāju un tad es nopirkām paso. Nu jā, bet jūs tā kā, vai tu tā kā sāki ar ponijiem? Nu, nē, no, mani pavizināja ar zirgiem. Tad es jāju ar zirgiem un mačos gāju ponijiem. Ja tur ir tāda poniju konkurence. Kas taviem zirgiem garšo visvairāk? Maniem zirgiem ļoti garšo burkāni, tad viņiem garšo sausa maize. Tad viņiem garšo cukuriņu gabaliņi. Un visādas tādas lietiņas. Piemēram, parasti ir tā, ka es ēdu
ābolu pasauli. Nu, es arī viņam dodu ābolu, bet tas nav iekosts. Bet viņš grib tieši to ābolu, kur es esmu iekodis. Jo viņš zina, ka tas ir salts. Viņam negaršo rūktas lietas tieši tāpēc kā man. Un kā tev sacensībās? Sacensībās ļoti labi iet. Vajag labi. Nu. Ar ko tu nodarbojies uz zirgiem? Es šūju sev kleitas un visādas dažādas apģērbu lietas. Tad es vēl eju dejošanas pulciņā, tautas dejonsam uz zelta sietiņā. Un tad es tur vēl dejoju. Un pagaidām es vairāk neko nedaru. Nu, es agrāk gāju vēl kaut kādus 10 pulciņos vēl, bet es vairāk neeju. Mīlu. Un viņš gaida mani, kad es atbraukšu, un es neatnāku, tad viņš ir ļoti bēdīgs. Bet tā kā es tagad cenšos nākt pie viņa, viņš ir priecīgs, un viņš izrāda savu mīlestību pret mani, un es pret viņu. Tas ir ļoti forši. Maģini. Par kādu darbu jūs saņēmāt savu pirmo algu dzīvē? Man visu laiku gribas tev jautāt, vai tu vari iedomāties, par ko es strādāju. Es strādāju par maizes krāvēju, maizes veikalā pa naktī. Kas ir jūs neprasākais piedzīvājums saistīts ar naudu? Vai banku? Vai dieviņas? Neprasākais piedzīvājums ir, es domāju, ko es novēlētu arī tev. Tagad tu esi naudas kaltuvē un pa konvejeru nāk. Simtiem tūkstoši jauns, skaidrs, vēl absolūti apgrozībā nebijušas naudas. Ja? Un viņi nāk un tu vienkārši liec rokas apakšā un tev tā nauda krīt rokās un liekas, ka tu esi tā kā līdz brīnumzemē. Kādai mantai bērnībā jūs visvairāk gribētu sakrāt naudu? Kļuškai. Varbūt jūs zinat, cik daudz šobrīd atrodas Latvijas Bankas seifā? Par laimi, par nelaimi es zinu, jā. Ļoti, ļoti daudz naudas. Kas ir pats grūtākais Latvijas Bankas prezidenta amatā? Tas, ka tu kādreiz redzi, ko vajag izdarīt, bet tu nevar ietekmēt visu. Daudz cilvēku Latvijā uzskata, ka viņu alga ir par mazu. Jūs esat apmierināts ar jūsu algu? Es esmu apmierināts. Man ir ļoti laba alga. Ja jums vienu nedēļu nāktos pastrādāt kādu vienkāršāku darbu, tad kādu jūs izvēlētos? Pa skolotāju. Vai jums patīk skatīties kriminālu filmus, kurās parādīts, kā tiek aplaupītas bankas? Ja man ir blakus bērni, lai mēs varētu uzjautrināties, jo tas diezgan jautrs process ir, vai ne? Jo tur rāda tikai, kā tas filmās notiekās, jo dzīvē pavisam savādāk ir. Nu, mēs, tu būsi pie manīm svētdien, tad mēs tev parunāsimies. Mums garšo kūciņas. Ai, kā man garšo kūciņas. Kas šodien jauc? Nekas tāds. Uzspēlēs man šodien? Jā. Jā? Nu, kā tev iet labi? Labi. Nedomā pārvākties uz langstiņiem? Nu, tas būs tālu no skolas. Jums nav apnīca strādāt bankā? Jūs jau tik ilgi esat prezidents. Tu zini, tas tā kā ieiet virtuvē un teikt, vai jums nav apnīca gatavot? Vai jums nebija skumji, kad skaistās Latvijas lātus vajadzēja nomanīt pret nepārāk izteiksmīgajiem eiro naudas sīmēm? Nenormāli skumji. Jā. Jā. Ja domājies, man bija tik skaista nauda. Bija ar sprīdīšiem un vēl sprīdīši, un stārķi, un govis, un sirsni, un piparkūks, tu atceri, jā? Jā, manai laukos bija viena, arī man, nu, kaimiņa, un viņai bija kolekcija ar visiem latiem, kuri, nu, dažādākie, visādi ar sprīdīšiem un visādiem. Baigi vērtīgi, ja ne? Jā. Bet, par ko tu domā kļūt? Es gribētu kļūt par aktrisi, kur spēlē čelu. Spēlējoša, čelu spēlējoša aktrisi? Jā.
Nu, pastāsti man, ko tu dari, lai kļūtu par čēlu spēlējošu aktrisi. Nē, es kaut kā, es diezgan daudz skatot, gan izrādes, gan arī es jautāju savai mammai, ko viņa dara, es mācos arī kā pareizāk ģīpt un kā... Pareizāk ģīpt? Jā, kā nu, noģīpt tā mākslīgi un kā raudāt un tā. Taisam mazu pauzi, jā? Nu, paskatījums, kas mums iznācis. Es domāju, ka ir okei, ne? Cik valodās jūs varat pateikt vārdu nauda? Nauda? Nu, dažreiz gadās septiņās, varbūt pat astoņās. Jā. Dažreiz deviņās desmit, bet nekad ne 11, ne 12 un ne 13. Kāda ir jūsu mīļākā filma par bankas tēmu? O, nu, droši vien, kad es nezinu. 17 pavasara mirgi? А вот когда в Берлине будет грохотать русская канонада, и солдаты будут сражаться за каждый дом, тогда отсюда можно будет уйти, не хлопая за собой двери. Уйти и унести тайну золота партии. Un kāda ir jūsu mīļākā grāmata? Kad jūs lasat, kur jūs varat vairāk reizināt? Būda. Jā, es zinu. Kā tu vari zināt? Tā ir pa pieaugušiem. Nu? Manai mammai tā ir mīļākā grāmata. Tiešām? Mhm. Un tad mēs varētu ar tavu mammu parunāt. Jā. Kuras valsts Nacionālās bankas prezidenta jums ir visdraudzīgākās attiecības? Laikam vislabākās attiecības mums ir ar manu Igaunijas kolēģi. Mm. Jā. Kāds no viņiem arī ir bijis ciemos pie jums? Ir bijuši Rīgā. Nu, mājās te nav bijuši. Ciemos jūs esat pirmie, kas vai ne tā teikt atbrauc vai ne? Bet nē, nu, bet mēs parasti tādās vairāk oficiālās sarunās esam. Kura jums ir tikai mīļākā vieta Garkalns novadā? Tieši. Garkalns novadā. Man mīļākā vieta ir ezers. Vai jūs esat kādreiz peldējies ziemā šajā ezerā vai kaut kas cits? Es gatavojos tam. Jūs jau visu zināt par bankām vai tomēr turpināt nepārtraukt mācīties? Es šo to zinu, tā nav. Kādam uzrakstam vajadzētu būt uz eiro? Uz eiro? Man liekas, vajadzētu būt uzrakstam tā. Eiro mūsu nauda. Kā radies vārds banka? Tas tiešām man liekas ļoti interesanti un pašai tītis kaut kā interesē. Man liekas, tas nāk no itāļu vārda, jā, un tas, man liekas, bija saistīts ar galdu. Nu, pārtiemies uz Itāliju? Jā? Uz siltām zemēm? Uz Itāliju? Nē, nē, paliekam labāk langsīties. Tas ir arī viss, kas ir no...